Re, viss ēters ir te! No Ukrainas puses ir vērojams milzīgs gribaspēks un pārliecība, taču mazāks ieroču daudzums. Turpretim no Krievijas puses daudz vairāk ieroču, bet absolūta nepārliecinātība un arī nevēlēšanās veikt intensīvu karadarbību. Tādu vērtējumu par situāciju Ukrainā intervijā Latvijas radio šodien pauda Nacionālo bruņoto spēku komandieris Leonīds Kalniņš, paredzot zināmu stagnāciju un ilgu karadarbību. Kāda pašlaik ir kara gaita un kam gatavoties šovasar? Par to jau tūlīt vairāk kolēģis Gīns Amoliņš, kuram pievienojas NBS kapteinis zemesardzes štāba virsnieks Jānis Slaidiņš. Labvakar, skatītāji! Ieskatām, šī ir karta, kurā redzams, kā izskatījās Ukrainas militārā situācija mēnesi pēc kara sākuma. Tumši sarkanā krāsā ir Krima un Krieva atbalstīto separātisku kontrolētās teritorijas Donbasā jau pirms kara. Gaiši sarkanīgais ir, kur tobrīd atradās Krievijas spēki vai arī virzījās uz priekšu. Pat laban jau maijā. Situācija ir mainījusies, redzams, ka Krievija ir atkāpusies no Kīvas, arī no Harkivā izdodas viņus atstumt atpakaļ, taču austrumos un dienvidos situācija saglabājas aptuveni līdzīga. Slaidiņa kungs, pat laban sīvākās kaujas Donbasā pie Severodoneckas un Izjumas, kāpēc tieši tur? Jā, nu redzam, ka Severodoneckā ir kļuvusi šobrīd par šo kaujas smaguma punktu, ja, jo pilnīgi saprotams, ka Krievu pusē tur ir ļoti kārs skumos, tā ir aplenkt Ukraiņu armijas bruņotā spēka vienības. Un pēdējā laikā redzams, ka Krievijas bruņoto spēki ir mainījuši taktiku, pārējot no bataljonu kaujas grupām uz rotas kaujas grupām un izmantojot šos lienošos uzbrukumus, viņi graužās iekšā šajā Ukrainas aizsardzībā. Un pati pilsēta jau ir aplenkta no trijām pusēm, un tātad lūži paredzēt, ka viņa noturēsies šobrīd nevar. Un tas, protams, būs Krieviem ļoti liels panākums, tāpatās kā Mariupoles ieņemšana. Runājot par Mariupoli, no Harkivas ir izdevies atspiest, taču Mariupole šķiet ir kritusi. Ja mēs paskatīsimies varbūt Mariupoles karti, kā tas ir attīstījies marta sākums, mēnesis pēc kara, divi mēneši pēc kara un pirms dažām dienām. Mēs redzam, ka ar vien Krievijas spēki ir savilkušies un tagad azovieši, tā dēvētie un citi ukraiņu karavīri ir nonākuši Krievijas kontrolētās teritorijās. Kā jūs vērtējat šo te pavērsienu? Nu, jāsaka tas, ka kapitulācija šī gadījumā nav negots. Azovs, jūras kainieki, 36. brigāde, robežsargi un bruņoto spēku vienības šo trīs mēnešu laikā izdarīja milzīgu uzdevumu, kā saka, pievalkot šīs Krievijas bruņoto spēku kaujas grupas. Jā, un nodarīja viņam pietiekami liels zaudējums, lai šobrīd šīs kaujas grupas būtu jāreorganizē. Viņas nav operēt spējīgas šobrīd. Labākos spēkus jau viņi izvilka laukā kādu pusotra divas nedēļas pirms krita šī rūpnīca un pārmeta uz Ukrainas austrumiem. Mm-hmm. Runājot, jūs minējāt, ka, ja mēs atgriežamies pie maija ka pilnās kartes, ka viens uzdevumiem bija noturēt Krievijas spēkus koncentrētas ap Mariupoli, lai viņi nevarētu iesaistīties citur kaujās, iespējams, ka pirms dažiem gadiem, kad bija 14. 15. Gads, bija minēts, ka kad Doņeckas lidostas kaujas, kad bija, tad tur šo separātistu Krievas spēkus izdevās noturēt, ka savukārt ļāva viņiem nepārvietoties uz Mariupolu noturēt pilsētu toreiz. Tagad Mariupoles krišana, kā tā varētu ietekmēt turpmāko kargaitu? Nu, būtībā jāsaprot tas, ka, protams, ir šis sauzemes koridors tagad līdz Krimai, ja nekas Krievas spēkiem netraucē tur. Nu, bet galvenais ir tas, ka Krievija var pastiprināt spēkus citos frontes sektoros. Ja pēc reorganizācijas šis karaspēks atpūtīsies, saņems rezerves un viņš, protams, tiks iesaistīts attiecīgi kaut kur smagumpunktā kauju austrumos. Tātad tā turpmākā militārās situācijas attīstība, tā dinamika, kāda varētu būt? Tas varētu būt tāda nogaidoša? Vai... Nu, šobrīd tā situācija ļoti interesanta visā tādā karasdarbības zonā. Redzam dienvidos, tātad ir pārieti gan Ukraiņu vienības, gan Krievas spēku vienības uz aizsardzību. Katra izveidos pa pāris aizsardzības līnijām. Harkivā Ukraiņas spēki dzen laukā Krievijas spēks, bet tur arī nevar teikt, ka viss tik ļoti skaisti iet, jo Krievas spēki tur
Upi Severski, Doņets, Rietumu krastu divas priekštiltu pozīcijas, ko Ukraiņiem pašlaik neizdodas likvidēt. Nu, galvenais, protams, ir noturēt šo fronti, ja, jo ja šīs vienības tiks aplenktas un Krievas spēkiem izdošies šī operācija, nu, tad, protams, tas sarežģīs situāciju visā kardarbības zonā. Vēl viena pēdējā lietiņa. Interesants aspekts – partizānu karš. Šeit pie Melitopolas šis zilais tiek ziņots, ka tur tiek izvērsta partizānu darbība. Tas arī tāds aspekts, kas parādās ar vien vairāk, iespējams, Krievijas okupētajās teritorijās. Jā, protams, jo zinot Ukraiņu cīņas paru un gribu cīnīties pret okupantiem, tas ir pilnīgi normāli, ka šī partizāņu kustība izvēršās. Bet partizāņu kustībai ir viens liels ienaidnieks, tā ir nodevība parasti. Un, protams, terors pret vietējiem iedzīvotājiem. Ar to jārēķinās, ja Ukraiņu šie partizāņi operējas arvien sekmīgāk, tad būs Krievijas pretatbildes reakcija. Un Krievijai ļoti liela pieredze partizāņu apkarošanā. To mēs zinām ir no Baltijas valstīm, ja, kā bija gan Polijā, kā šī partizāņu kustība tika likvidēta. Ļoti daudz aspektu, kā lietas varētu mainīties kara virzību nākamajās nedēļās. Jānis Slaidiņš, NBS kapteinis, zemesardzes štāba virsnieks. Paldies, ka šovakar bijāt ar mums. Atgriežamies pie jums, kolēģi.